Teksim ara. Kur esam? Mēs esam uz līnijas. Gāzes. Iestiguši bišķi, jo beidzās benzīns. Nē, bet dīzels. Negaidījām, ka būs tik dziļi bedri. Braucām pa īsāko ceļu. Uz benzīna tanku. Liekās beig uzreiz augsta mašīna, ne? Tur viņš ir. Nevar ielikt. Var, jā? Jā. Var, var! Tā bija, jā? Jā, kur... Es netieku klāt. Tu kur palīdzēs labāk. Pilnīgi precīzi šitā te, tad viņš ir aizāķējies un iekritis zobratiņā. Mēs brauksim? Mēs šitā lielā jūglas upīte. Mēs brauksim pāri brasaņiem un tālāk meklēsim dubis. Cams! Iet, iet! Cheers. Nūdeles, oliņas un kafija. Šis bija labs. Šis bija ļoti labi.
Jau, nu, ej, John! Kāds verdikts? Baig. Uzdevums uzbraukt augšā. Mēģināsim uzbraukt kalnu augšā. Dienas norakties dubļos, sasmērēt mašīnu, kempot. Ļoti interesanti. Jā, ļoti interesanti bija. Mazie dzīves piedzīvojumi, vai ne?